To ir grūti pateikt. Es pat nezinu. Atraktīvi. Droši vien arī jautri. Un izdomas bagāti. Tāds, kāds bija pirms 20 gadiem, pirms 40 gadiem, droši vien pirms 60 gadiem. Nekas jau nav mainījies. Viņiem ir savs viedoklis, par ko viņi pārstāv. Protestētāji, interesantu lietu izgudrotāji, visa noliedzēja un mīlētāja reizē. Bezatbildīgs, izlutināts. Tikai patērētājs, nevis radītājs. Man liekas, ka ļoti aktīvs. Visu grib izzināt. Pusaudži ir ļoti viegli prātīgi, viņiem liekas, ka nākotne. Nu, viņi nedomā uz priekšu lielākoties. Viņš ir iespējams ielīdz telefonā vairāk nekā tas vienīgais, kas viņi prātīgi pateikt. Un viņi ir varbūt izkliedētāki un nezin, no, nav tā tas mērķis, vai jo tik ļoti daudz ko darīt un daudzas iespējas. Viņi ir atvērti jaunumiem un jaunām idejām. Viņi nav, viņiem, man liekas, nepatīk palikt rāmjos. Bet iepšā laikā man šķiet, ka viņi varētu būt mazliet viegli ievainojami caur visu to vēlmi izkāpt no rāmjiem, jā, ka viņus ir viegli ietekmēt. Attiecīgi virzības tādi iestādi, kur viņi bišķi ņem pa stingrāk priekšā. Nu tā, mani sakot, stingrāk paņemt. Nu. Ja ne kolonija, tad viņi tādi, ka jā, nu, un beigās viņi pateiks paldies. Salikt viņus visus kopā vienā citā skolā un tie, kas grib mācīties, lai viņiem ir iespēja mācīties. Ja viņus tā kā grib tā kā atšķirt no pāriem, tas vēl vairāk to visu tā kā, nu, padara trakāku. Tā kā es domāju, ka viņus vajadzētu tomēr integrēt tā kā visu pārējo, bet varbūt viņiem atrast kaut kādu savādāku pieeju no skolotāja puses. Es domāju, ka ir vairāk jāignorēt, viņiem pašam paliek garlaicīgi, krist uz nerviem. Tur jāmeklē tie dziļākie iemesli, jo neviens jau nav tāds slikts, vai tur kaut kas apakšā stāv. Viņiem pašiem būtu jāsaprot, ko viņi dara slikti, viņiem būtu pašiem jāmācās no kļūdām. Prasīt lielāku atbildību no vecākiem. Jo tagad skola ir pilnīgi pretēji izmainījusies. Tagad skolotāji baidās no vecākiem, nevis vecāki no skolotājiem. Jo viss sākas no ģimenes, un vecākiem vajadzētu vairāk pašiem strādāt ar ģimeni, ar šiem bērniem, lai attiecīgi viņiem būtu vieglāk pēc tam sabiedrībā un skolā. Būtu kāda palīdzība no malas arī, un kāda cilvēks, ko viņi tā kā raudzītos un uzklausītu viņus. Viņam būtu integrēt kādu pulciņu, kaut kā piesaistīt uzmanību kaut kādā veidā un to enerģiju novērst. Tādiem bērniem drīzāk ir jāpalīdz, nevis viņus tur pie direktoras jāsūt vai tur no skolas jāizmet. Viņiem vairāk uzmanību ir jāpievērš. Varbūt viņi tēlo, ka viņiem to uzmanību nevajag, bet nu, īstenībā, manuprāt, vajag, jā, visvairāk.